Tā, principā, ir tāda pēdējā vēl apstrāde darbam. Keramiķa Ieva Jurka pieslīpē savu mākslas darbu. Viņa izvēlējusies attēnot pūķi. Līdz šim mākslinieca strādājusi ar porcelānu. Tādēļ šamots ir jauns izaicinājums. Tas kontrasts bija pamatīgi jūtams, jo jā, šeit ir ļoti milzīgs šamata grauds. Bet tas ir īstenībā ļoti patīkami, ka var veidot lielus darbus, kas turās labi kopā, pateicoties tieši šim šamata daudzumam malā. Šamata skulptūras tiek veidotas no īpaši karstumizturīga materiāla, kurā mals ir sajaukts ar sīkām apdedzināta māla daļiņām. Šogad skulptūra simpozijā piedalās mākslinieki no Latvijas un Lietuvas. Īpašais simpozija viesis ir bijušais jelgavnieks keramiķis Guntis Svikuls, kurš jau vairākas desmitgades mīt Lielbritānijā. Viņš attaino skudras, taču ar domu par mums cilvēkiem. Skudras šķiet nenormāli foršas. Un tas savijās ar cilvēkiem arī, ka cilvēkiem notiek uzsāds padarīšanas, viņi dzīvo, viņi mācās, viņi aug. Viņi nokļūs kādā mirklī, ka viņi saka apzināties sevi. Man tāpēc darbā ir, ka man ir tā bāzīte, kur tā skudra aug, ka viņi saprot, ka beidzot, ka viņi ir skudra, ka viņi ir kaut kas, viņi ir skudra. Un tad viņi sāk apzināties sevi. Šamata keramikas skulptūra tradīcija Jelgavā aizsākusies 2013. Gadā pateicoties tēlniekam Aleksandram Djačenko. Šogad simpozija skulptūras vieno tēma anima, jeb tulkojumā no latīņu valodas dvēsele. Visu laiku ir jādomā par to, kas notiek 800 km attālumā no Latvijas. Un it kā viss ir ļoti mierīgi, bet īstenībā pasaule ir sajukusi prātā. Un tad mākslinieki, strādājot ar šo te keramisko materiālu, mēģina saglabāt to iekšējo līdzsvaru kaut vai idejiski, domājot par to, kāpēc mēs vispār esam šajā pasaulē un ko mēs varam pēc sevis atstāt. 10 dienas mākslinieks strādā pie savām skulptūrām, lai tieši šodien saulgriežos pusnaktī tās ar uguns liesmu atklātu pilsētas viesiem. Mēs apliksim apkārt tā kā krāsni, improvizēt krāsni. Tas režis ar izolējošu materiālu. Tad mēs viņu apakšu kurināsim līdz 1000 grādiem. Bišķiņ kad pusstundī noturēsim tos grādus, lai tas viss iekšā nozied. Un tad notiksies lielais notikums. Mēs viņu atvērsim, viņš degs viss. Cilvēkiem būs liels prieks. Šovasar darbi būs skatāmi pastesalā, tomēr ņemot vairāk ir pabeigts šamotu skulptūru parks. Nākotnē skulptūras tiks izvietotas pie Valdakas pils pārlielupē. Iveta komisāra Goriņičija, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.